Re, viss ēters ir te! Luga ir stāsts par pieaugšanu un paaudžu pieņemšanu. Šī stāsta epicentrā ir Oļa, kura jau 23 gadus savā dzimšanas dienā saņem vēstules no savas sen mirušās mammas. Tā ir mano Luga, Asies Valošinas, un man nepatīk mano izrādze. Un tādēļ es iesaistīju vairākas citas personas, kas arī Lugā tiek minētas. Es domāju, ka galvenais vēstījums ir tas, ka tā ir sava veida pašanalīze, es domāju, kas notiek. Un mēģināt atrast, atgriezt vai atrast izlīgumu ar māti, ko beigās galvenā varona arī izdara. Galveno lomu izrādē attēlo aktrise Jekaterina Frolova. Oļa, viņas prāt, ir parasts cilvēks ar neparastu likteni. Un šī izrāde ir kā Oļas dialogs ar skatītāju par dažādiem notikumiem viņas dzīvē. Tur nav tikai drāma, tur ir viss kaut kas. Tā kā mums dzīvē ar mums viss kaut kas notiek, gan smieklīgi momenti, gan dramatiskie, bet man bija ļoti interesanti padomāt, kā viņa dzīvoja, kā viņa pārdzīvoja visu to, kas ar viņu ir noticis. Tiek runāts ar jums tā kā ar skatītāju, ka tas nav, ka es šeit ir ceturtā siena un es tā kā tur kaut ko rakstu un kaut kas, bet tā ir tā kā no vienas puses es mēģinu ar māti šo izlīgumu, no otras puses es kontaktējos ar jums ar skatītāju, es sarunājos ar jums. Lugas stāstījumu papildina Rēņa Rabenau muzikālais pavadījums un Oskara Spirkoviča video projekcijas. Turklāt stāstu, jo īpaši spilgtu padara fakts, ka galvenā varone ar skatītājiem sarunājas teātrim iespējams neierastā, bet ikdienā tik ļoti saprotamā sarunvalodā. Tur ir, jā, protams, varbūt kaut kādi vārdi, kuri, piemēram, varētu nepatīkt citiem cilvēkiem, bet mēs tā runējam dzīvē. Luga savu pirmizrādi gan piedzīvojusi jau pērn sadarbībā ar mūzikas un drāmas telpu Oratorio. Taču nu tā skatāma arī Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī. Es gribu, lai katrs no tiem skatītājiem varbūt atpazīstu kaut ko par sevi, varbūt atbildēja uz kaut kādiem jautājumiem, uz kuriem viņam nebija līdz šīm atbildes. Un vispār, ziniet, mēs staigājam blakus cilvēkiem, mēs par viņiem neko īpaši nezinām. Mēs redzam to pirmo plānu un kas notiek iekšā, kas notiek ar viņiem, mēs to nevaram zināt. Un man liekas, ka jābūt uzmanīgiem pret citiem. Ieva Strazdiņa, Sandris Polis, Latvijas televīzija.